Tagad, biedri, mas piano, pianissimo. Padrumi pajautrs, intermečo, tas ir iestarpinājums vai vienkāršā saprotamā valodā izsakoties iespraudums, kā rodas bērni. Ar apakšviesrakstu palīdzība īstajā laikā. Papu! Nu, papucīti, nu taču paklausies, nu! Janka, piemēram, apgalvo, ka zeme esot apaļa. Pareizi, pareizi, dēliņ, zeme tiešām ir apaļa. Bet, papucīti, bet kāpēc tad vecais tēvs tur zilupē nekrīt nost? Nu, kad tu paaugsies, tad uzzināsi. Ir papucīti, bet kāpēc paklausies, puika, nu taču izbeidz ar saviem mūžīgajiem, kāpēc, kāpēc, kāpēc? Nu, man nav laika, man ir jāstrādā. Nu, papucīti, tikai lūdzu pasaki, ko var vieglāk dabūt? Saliekamo lietussargu vai brālīti? Nu, lietussargu. Kas tad ir? Nē, bet mamma saka, ka saliekamo lietussargu normāls cilvēks nevar dabūt. Vai brālīti normāls cilvēks var dabūt? Nu, saprotams, ka var, bet vispār, zini, brālīšus tāpat vien dabūt nevar. Vispirms mēs ar tavu mammu aizgājām uz dzimtsrakstu biroju un tikai pēc tam atradām tevi. Nekā, papucīt, vispirms atrada mani, un pēc tam tikai mamma aizvilka tevi uz dzimtsarakstu nodaļu. Puika, kas tev tādas muļķības stāstīja? Nu, mamma, viņa vienmēr saka, ja manis nebūtu, tad tevi pat ar traktoru reģistrēties neaizvilktu. Paklausies, puika, kas mums tur karājas aizdurvē? Nu, siksna. Bet no siksnas jau bērni nerodas. Piemēram, Janka apgalvo, puika, paklausies, atkal tas tavs Janka. Nu, papucīt, tad tu man pasaki pats, kā tad īstenībā rodas bērni. Nu, tu redzi, puika, tas ir tā. Nē, tā tas viss nav. Redzi, bērnus atrod kāpostos. Saprati? Jā, papucīt, sapratu, bet kādos kāpostos tad mani atrada? Nu, galviņ kāpostos. Bet, papucīt, bet kā tad tie bērni nokļūst tajos, nu, kāpostos? Tu paklausies, puika, tu netraucē man strādāt. Nu, ja tu man, papucīti, neteiksi, es pavaicāšu lielajam Pēterim. Jā, viņš mūs ar Janku nosauca par kucītes bērniem. Paklausies, puika. Papucīti, pasaki, vai kucīte savus bērnus arī atrod kāpostos? Nu, jā, kāpostos. Bet, papucīt, bet kā tad mamma, piemēram, varēja zināt, kurš ir kucītes bērns un kurš esmu es? Ak, tu svētā inkvizīcija, nu tu saproti, nu visiem kucēniem ir astītes. Saprati? Jā, papu, sapratu, mums ar Janku arī ir. Jā, bet Anniņai nav. Ko tam mēs ar Janku esam kucītes bērni, vai? Tu paklausies, puika, ko tu vēl gribēsi uzzināt? Tu nu, saki, papucīt, kad man būs brālītis? Tu vaicā mammai, viņa vienīgā zina. Es jau mammai vaicāju, viņa saka, ka brālīšus varu dabūt tikai ar pazīšanos. Vai tev, papucīt, ir tāda pazīšanās? Es ceru, ka tādas pazīšanās man nav, bet vispār man nav laika, man ir jāstrādā. Jā, mamma arī vienmēr saka, ka avīzi lasīt tev esot laiks, bet izdarīt kaut ko priekš. Ģimenes, tam tev laika nesot. Tu paklausies, puika! Nu, taču, papucīti, nu, nedusmojies, es taču tev varu palīdzēt. Anniņa ir ar mieru. Puika, tev taču tikai 6 gadi. Tas taču, papucīti, nekas. Anniņa mainīs savu brālīti pret manu 3 riteni.